Čau visiem! Šodien mums ir 100. Video mūsu YouTube kanālā, un tas nav pavelti. Mēs jums piedāvāsim kaut ko apskatīt jaunu no handheld skaneriem R100 no AlphaGel. Uzreiz pakojam vaļā, taisam un pastāstīšu, kas nāk viņam, protams, komplektā. Komplektā nāk pats par sevi handheld skaneris. Jā. Ar skaneri kopā nāk rokturis. Šis rokturis ir atšķirīgs ar to, ka iekšā uzreiz ir iebūvēti akumulātori. Jā, viņi nav maināmi, bet, protams, ar laiku, kas notiek, viņus var mainīt. Un ļoti laba lieta mums ir, mēs varam pārbaudīt, cik ir uzlādēt mūsu iekārti. Jā, tādā ziņā mēs nospiedam te podziņu un redzam uzreiz. Jā, pirms došanas uz objektu vienmēr varam pārbaudīt, vai pielādēt klāt vai nē. Nākošais es jums parādīšu, kā viņu saslēgt. Jā, arī ļoti vienkārši. Nāk iekšā un ar skrūvi pieskrūvējās. Tad kas vēl ir? Viņam nāk divi turētāji. Viens, varbūt jūs kāds strādājas ar skeneriem. Lūk, šitāda plāksnīte, tā ir paredzēta vairāk tā kā vairāk tā kā GCP punktu uzmērīšanai, jūs neizmantojat ar tā kā moduli. Un arī vēl ir viena interesanta lieta, ja jūs gribat vienkārši, lai viņš smuki izskatās jūsu ofisā un stāv kaut kur uz galda. Lūk, jūs varat pieskrūvēt trīkāju šitādu turētāju, tā kā statīvu mazā. Ļoti paraucīgi un viegli. Ar ko viņš atšķirīgs varbūt no pārējiem? Jā, tas, ka izmantojot tās kameras, šī sistēma sev pozicionē apvidū. Plus vēl pozicionē ar slam tehnoloģiju. Tātad dubultā, tā kā var teikt, pozicionēšana un jauni algoritmi, kas ir iestrādāti šai iekārtai, palīdz sagatavot jums punktu mākoņi uzreiz. Es vēlreiz atkārtošu, uzreiz jūs iegūstat punktu mākoņi. Tas nav tā kā, piemēram, jūs nostaigājat ar slam skenerīt, jā, un pēc tam beigās jums ir jāņem programmatūra, jāapstrādā un jāapskatās. Šeit jūs iegūstat uzreiz punktu mākoņi. Un kas vēl ir fenomenāli, ir tas, ka jūs tajā pašā aplikācija, kad jūs ejat un skenējat, jūs iegūstat visu punktu mākoņu. Jūs redzat uzreiz visu jūsu punktu mākoņu. Nav tā, ka jūs redzat tikai to attiecīgu skenējumu 10 sekunžu laikā. Un te ir tā liela atšķirība. Un gadījumā, ja jums ir nepieciešams apskatīt jūsu objektu, cik jūs esat daudz noskanējuši, jūs varat vienmēr apturēt savu skenējumu, vienmēr iet iekšā projektos, atvert vaļā, pārbaudīt un apskatīties, vai gadījumā jūs neesat kaut ko aizmirsuši pieskanēt. Un ja jūs esat to tiešām izgājuši garām aizmirsāt, jo ar viņu var steigāt 90 minūtes, līdz 90 minūtēm arī viens darbs var būt, jā, un jūs nezaudējat neko, jums nav ne driftu, jums nav nekas, jūs vienkārši strādājat ar viņu. Un tad jūs atgriežaties atpakaļ uz savu projektu, pārbaudot, kur jūs esat palaiduši garām, jūs ejat atpakaļ, liekat viņu aptuveni 20 metri ir vajadzīgs overlaps un tā visa. Un tad, kad jūs uzstādāt viņu, sistēma automātiski saprat, kurā vietā jūs esat, un tad pieskanē klāt un jūs pabeidzat savu projektu. Atbraucat uz ofisu, atpakaļ, jūs izmantojat programmu Lixel Studio. Jā, programma, kura attīstās katru nedēļu. Programma, kura parādās jaunumi un ļoti labas lietiņas. Jā, papildus iespējas ar datu apstrādi un tā tālāk. Un liekat iekšā divas mākoņus, norādot programmai vienkārši folderīšus un viss ir. Jā, sanāk diezgan labi, precīzi un var arī iespēju tad pārbaudīt arī to pašu precizitāti. Standarta iepakojuma, protams, nāk to, ko jūs šobrīd redzat, plus lādētājs un kabeļi. Tā, izlūkšu ārā. Tā, kas mēs pīr? Stravas, adapteris un pats vats. Par komplektāciju papildus, ko jūs varat iegūt. Papildus nāk jūsu telefonu turētājs, telefonu vai planšetes. Tad jūs varat arī iegādāties papildus RTK moduli. Jā, jūs uzreiz strādājat koordināciju sistēmā, kur jums ir vajadzīga, ar RTK pieslēgumu. Tad vēl nāk lūk, šitāds stiprinājums. Jā, tas ir paredzēts augšā, jūs varat ieskrūvēt RTK moduli, un ja jūs gribat jau pavisam smuki nokrāsot savu punktu mākoņu, tad lūk, kamera 360 arī nāk līdz.
ja jūs iegādājaties to atsevišķi, protams, neesmu nāk līdzi. Jā, tā, tas ir šādi. Un es tagad līšu kopā visu un parādīšu, kā izskatās pilna sistēma, ja jūs saliksiet visus aksesuārus. Nu, lūk! Sistēma izskatās uzreiz citādāk, protams, jā, mēs redzam, ka viņi jau tā kā, nu, varbūt tā kā bišķiņi tā kā bija sākumā, jo mums ir nāca klāt RTK modulis, mums nāca klāt 360 kamera, mums nāca klāt arī turētais. Tātad no aksesuāriem, lūk, jūs varat redzēt, kā tas izskatās. Papildus, kas varētu būt turpmāk arī izstrādes procesā, jā, nu, varbūt uz mašīnu, backpacks un tās lietas. Tad, un vēl viena nozīmīga, zīmīga, varbūt kaut kas arī interesants arī un kas var ieinteresēt vairākus, ir iespēja pieslēgt 5G moduli. Ko nozīmē 5G? Lūk, šeit mums ir simkarte, šeit mums ir vads. Mēs to vadu slēdzam klāt Type-C portām. Tālāk mēs slēdzam klāt moduli 5G, saucamo, stiprinām viņu. Un šobrīd jūs varat translēt savu objektu uz jūsu ofisu. Jūs saslēdzat serverī, gan lūk šo iekārtu, gan arī savu ofisu, un jūs varat redzēt, ko dara jūsu kolēģis objektā. Jūs varat pilnībā visu to arī uzreiz saņemt savā datorā un veikt apstrādi. Tā kā jums nav obligāti viņu gaidīt atpakaļ. Galvenais, lai jums ir pārklājums 4G vai 5G vismaz. Tad arī tie dati tiek sūtīti uzreiz jūsu birojā. Tas arī būtu viss, ko jūs varat iegādāties, ko jūs varat dabūt ar šo burvīgo un fantastisko skeneri, ar tehnoloģijām, ar jaunākiem algoritmiem, ar iespēju saslēgt vairākas tā kā iekārtas uzreiz, jā, un izmantot. Protams, jūs varat izmantot citu kameru 360, jo viņa nav obligāti jāsaslēdz kopā. Viņa vismaz jābūt ir nostiprināta uz jūsu iekārtas. Varat arī paņemt šitā ir Insta 360 ar vienu colīgo tā kā sensoru. Varat arī paņemt, pieņemsim, un izmēģināt arī mazāku modeli. Jā, mēs arī pamēģināsim gan šo, gan arī šito, lai varētu pēc tam turpmāk salīdzināt. Tā kā iesim laukā, testēsim, iedosim jums datus, parādīsim un jūs varat nospriest, lai tiešām viņš ir tik labs. Bet es garantēju, ka viņš ir ļoti labs. Paldies par jūsu uzmanību. Atā. Nu ko, mēs esam laukā tagad. Izmēģināsim iztaigāt objektiņu šeit apkārt. Tātad, pirmais, ko mēs darām, slēdzam iekšā pašu iekārtu. Jānospiež viena poga. Viņi jāpatur vismaz kādas 5 sekundes, viņi ieslēdzās. Kā mēs redzam, šobrīd arī ieslēdzās RTK modulis. RTK modulis pagadam ir sarkans, tāpēc, ka mēs neesam saņēmuši satelītus. Nākošais mēs gaidām tad redzēt zilā poga, jau ir floatā, un apakšā mums ir arī zils. Ja? Tā kā mēs gaidām šobrīd, kamēr būs inicializācija ar RTK, un tādā veidā mēs varēsim tad iet staigāt. Tagad jūs redzat, ka skeneris ir gatavs, RTK ir gatavs modulis. Nākošais man ir jāieslēdz pati kamera. Jo tā secība ir tāda, ka no sākuma slēdzam iekšā kameru pēdējo, jā, un tad izvēlēmies viņiem pēc tam filmēšanu. Mēs filmēsim, lai viņi filmē atsevišķi, tā kā 360. Ko es daru nākošo, es pieslēdzu savu telefonu programmatūru pie turētāja. Saslēdzos ar visu kopā.
un varu tālāk ņemt telefonā. Telefonā es redzu programmatūru un nākošais es gribu veikt skenu. Programmā es klasiski izvēlēju saudorismu laukā. Jā, un šobrīd skeneris inicializējas, jūs redzat, viņš sāk strādāt. Tāpat es sagaidu, kam ir parādās punktu mākonis. Uz ekrāna. Lūk, redzat, te pa labi apakšai stūrī atrodas tā mana FPV kamera. Un, kad es eju skenēt ar papildus kameru, kas ir augšā, lai nokrastu savu punktu, pilnu punktu mākoju, man jātur viņu bišķiņu uz augšu. Un tad es eju. Tā, nu es iztaigāju te apkārt. Es redzēt, varat redzēt šeit manu punktu mākoņu, kur es biju staigājis. Un pieņemsim, mēs tagad nospiedīšu stop. Jā, un pagaidām nolikšu skeneri uz zemes. Projekts tiek saglabāts šobrīd. Man kas ir jāizdara? Nu, pieņemsim, mēs, man ir papildi, vajag viņu paturpināt. Jā, ko es izdaru tālāk? Es apskatos savu projektu. Jā, jūs redzat punktu mākoņus, visi, ko es biju nostaigājis, ir uzreiz translēts uz projekta. Tad es nākošo, man ir vajadzīgs, pieņemsim, jānospiež tie trīs punktiņi un jāizmanto breakpoint resume. Breakpoint resume, ja man ir nepieciešams atkal paturpināt savu projektu un, kā redzat, skeneris tagad gatavojas. Kad tikko parādīsies mūsu punktu mākonis, es varu nostaigāt papildus tur, kur es neesmu bijis. Un tagad es apiešu riņķi ēkai. Es paņēmu un eju tālāk. Nu, lūk, es apstaigāju riņķi ēkai, man tas aizņēma 2 minūtes. Un varat atnākt apskatīties, kā izskatās šobrīd punktu mākonis. Un es esmu riņķī visur izstaigājis, jā. Nospiežu stop. Up. Projekts tiek saglabāts. Tālāk. Tālāk tikai notiek darbība ar datoru. Apvienot, nokrāsot un sniegt projektu jūsu pasūtītājiem. Paldies! Skatāmies video tālāk. Viņš būs bez komentāriem, jo tur viss būs skaidrs. Čau!